Labdien visiem, biju aizmirsis ieslēgt mikrofonu. Esmu Torols Petersons, pārstāvu valsts vides dienesta zemes dziļu pārvaldības daļu. Un šodien pastāstīšu jums nedaudz par derīgo izrakteņu ieguves vietu eksploatāciju un ar to saistītiem dažādām svarīgām lietām. Derīgo izrakteņu ieguves vietu eksploatācija ir veicama atbilstoši licences vai bieži sastopamo derīgo izrakteņu ieguves atļaujas nosacījumiem un valsts vides dienesta saskaņotam projektam. Kā jau Dace iepriekš savā uzstāšanās laikā jau minēja, arī atbilstoši vecajiem projektiem, kas tika izstrādāti atbilstoši attiecīgajā laika posmā piemēroto no normatīvu aktu prasībām. Protams, ja viņi nav, ja tie nav pretrunā ar zemes dziļu izmantošanas licences vai bieži sastopamo derīgo izrakteņu ieguves atļauju nosacījumiem, kā arī derīgo izrakteņu ieguves darbi, kas bija veikti šo noteikumu spēkās šo noteikumu spēkā stāšanās atbilst projektam. Projekti tiek sagatavoti, ņemot vērā ieguves vietu geoloģiskās uzbūves īpatnības, hidroģeoloģiskos un inženierģeoloģiskos apstākļus, vides aizsardzības prasības, teritorijas plānojums un daudzus citus aspektus, kurus ieguvējam var būt grūti paturēt galvā, sākot, piemēram, savu derīgo izrakteņu ieguvi licences laukumā un dodot norādījumus izstrādātājiem. Ievērot projekta paredzētos nosacījumus ieguvējiem noteikti būtu izdevīgi. Un šeit gribētos jums tālākajā stāstījumā arī to parādīt, cik tomēr ir vērtīgi un pareizi ieguvējam strādāt pēc tā ieguves projekta, jo lai nerastos piemēram tādi gadījumi, kad ir aizmirsies vai nav ievērota pietiekama, piemēram, projektā konkrēti norādītās atkāpes no blakus esošā zemes īpašuma un sākt ieguva tieši licences laukumā, kas sakrīta to zemes īpašumu robežu, un ir izveidojies nogruvums un būs jāveic, piemēram, ieguvējiem kompensējošas darbības saistībā ar tādu nogruvuma novēršanas tam sekām blakus esošajā īpašumā. Tad vēl paliekot pie šiem derīgo izrakteņu ieguves projektiem, vēl gribētu piebilst, kad pastarpināti atbildot arī uz projektētāju jautājumiem, ka VVD pieeja ir pietiekami tāda elastīga un zemes dziļu izmantotājiem pretīm nākoša. Piemēram, ja ir divas ieguves licences, licenču laukumi saskarās un ieguvējs ir viena un tā pati persona, tos var noteikti apvienot vienā ieguves projektā. Un valsts vides dienests šādus projektus jau ir izstrādājis. Ieguves vietas eksploatācijas būtiskākie posmi. Viņus varētu sadalīt derīgo izrakteņu ieguves vietas sagatavošanas posmā, sagatavošanas darbos, derīgo izrakteņu konkrēti izstrādes darbi un nobeiguma posms, rekultivācijas darbi. Un visos šajos trīs posmos galvenojos ir iespējamas izmaiņas derīgo izrakteņu ieguves procesā.
Derīgu izriteņu iegūs vietas sagatavošanas darbiem sāksim. Tur būtu aktuāla piekļuva objektam, kas būtu jāizskata, apgrūtinājumi un atkāpes, ieguves laukums, darbi pirms sekārtas noņemšana un novietošana, monitoringa sistēmas izveide, ja atradnē licences laukumā ir paredzēta derīgo izrakteņu iegūva, piemēram, ar pazemes ūdens vai gruntsūdens pazemināšanu. Un tagad apskatīsim katru no šīm pozīcijām nedaudz smalkāk piekļuvu objektam. Protams, par piekļuvu objektam tas ir saistībā ar ceļiem. Vai var piebraukt pie licences laukuma, vai ir tie esošie ceļi, vai ir noteikti jāizbūvē kāds jauns ceļš, vai ir pieslēgumi pie esošiem ceļiem, vai viņi arī jāizbūvē pie augstākas kategorijas ceļiem. Šeit vienīgi ir arī ļoti svarīgi atzīmēt, kad ceļus projektē un nodod eksploatācijā saskaņā ar ceļu būvniecības regulējošiem normatīvajiem aktiem. Tas ir noteikti jāņem vērā. Šeit par viss it kā ir kārtībā, piebraukšanas ceļi mums ir pieslēgumi, tiem ceļiem ir, viņi jau ir izveidoti, bet var rasties arī tādas situācijas, kad paredzētajā licences laukumā, kas ir parādīts ar tādu sarkanu svītriņu, kam ir sarkani robežpunkti licences laukumam, iet cauri servitūta ceļš, un tas ir Nu, varbūt ir bijis diezgan negaidīti, par to varbūt no sākuma nav domājis tas ieguvējs, bet šeit uzreiz projektā visu to izrunājot ar ieguvēju, un lai viņam būtu arī tas pietiekami izdevīgi, lai tas laukums nebūtu jādala divās daļās, un lai nebūtu arī daudz zudumu pie derīgo izrakteņu ieguves, atstājot to ceļu un eksploatējot, pieņemts piemēram, ir lēmums un paredzēts derīgu izrakteņu ieguves projektā izveidot ceļu gar licences laukuma ziemeļ rietumu daļu. Un šeit tas dod diezgan lielas priekšrocības un labāk varētu eksploatēt un tos derīgos izrakteņus saistībā ar to, kad būs arī mazāki tie zudumi tieši tādī atkāpšanas zonā, kas, piemēram, ir nepieciešama no blakus esošā īpašuma. Jau ir izveidots ceļš, viņa tiek izmantota, un derīgo izrakteņu ieguva visā laukumā būs daudz efektīvāka un lielākā apjomā būs nodrošināta. Par apgrūtinājumiem un atkāpēm. Aizsarg joslas par aizsarg joslām, kurās derīgo izrakteņu ieguve nav atļauta. Tas ir jāņem vērā, ka pat ap elektriskajiem tīkliem Baltijas jūras un Rīgas jūras līča piekrastes krastu kāpu aizsarg joslās ap ūdensņemšanas vietām, ap gāzes vadiem, iekārtām un būvēm, ap pazemes ūdens objektiem 10 metru platās joslās. Drošības zonā atkāpē, kas ir ne mazāka par 50% no izstrādes kāples augstuma līdz ieguves vietai piegulošajiem zemes īpašumiem, tas ir šai gadījumā, ja licences laukums sakrīt ar zemes īpašumu robežu. Šeit viens no tādiem svarīgākiem piemēriem, kas ir jāsaprot par drošības zonām jeb atkāpēm gadījumos, kad licences laukums, arī šeit atzīmēts ar sarkanu līniju un sarkaniem punktiem, sakrīt piemēram ar zemes īpašuma robežu. Un šeit ir veicamas atkāpes no tā licences laukumu un zemes īpašumu, un viņas var būt ļoti dažādas, kā piemēram šai piemērā
pie 20, nu, starp 24. un 25. punktu vidusdaļā tā atkāpe ir 5,5 metri, bet, piemēram, licences laukuma robežpunkta 27 apkārtnē, viņi ir tikai 2,5 metri. Kādā veidā viņas veidojās un kādā veidā viņas jau ir aprēķinātas, to mēs varam redzēt pēc ieguves kāpliem, pēc tās geoloģiskās informācijas, kas tieši ir šai licences teritorijas daļā. Ja mēs skatāmies, kad šeit ir bijis urbums un caur viņu iet griezums urbums 39,78 un tad viņa rajonā tā ieguves kāple veido 11 metru biezumā, bet urbuma, piemēram, 8,78 rajonā, tas ir šis urbums 8,78, viņa vairs ir tikai 5 metri augsta kāple. Un ar šo slaidu arī gribētu vērst to uzmanību, kad ir grūti un noteikti būtu jānosaka, jo nosakāmas tās atkāpes ir tikai saistītas ar to geoloģisko uzbūvi un derīgo izrakteņu no tiem ieguves paņēmieniem. Un to var tikai precīzi norādīt tieši attiecīgajās projekta sadaļās. Aizsarg joslas ap elektriskajiem tīkliem, kur arī derīgo izrakteņu ieguve nav veicama, ir aizliegta. Piemēram, licences laukums, kas arī šeit ir atzīmēts ar sarkano līniju, licences laukuma daļā, rietumdaļā ietilpst elektrolīnijas aizsarg josla. Un tas jau nozīmē, ka šeit atkal tas ieguves laukums, tā atkāpe ir noteikti jānorāda un jāievēro. Apgrūtinājumi un atkāpes aizsarg joslās, kurās iespējami atsevišķi darbi, ievērojot nosacījumi. Tie galvenokārt ir autoceļi un dzelzceļu aizsarg joslas, kultūras pieminekļu aizsardzības zonas, kapu aizsarg joslas, lidlauku aizsarg joslas un citas dabas aizsardzības tur objekti, posteņi, urbumi. Apskatīsim arī šeit piemēru auto ceļa aizsarg josla. Viņa šeit parādīta ir šai vietā, te varbūt ar to apzīmējumu, apzīmējums nedaudz tāds lielāks, mazākā mērogā ir parādīts. Un šeit ir atkāpes. Tas nozīmē, piemēram, kad šai autoceļa aizsarg joslā nav atļauts veikt derīgo izrakteņu ieguvis, aizsarg joslu turētājs, piemēram, ja tā ir aizsarg josla valsts vietējā autoceļa, ja, nav atļāvis veikt derīgo izrakteņu ieguvi, kā arī nav atļāvis veikt citus zemes darbus, piemēram, sekārtas novietošanu. Tāpēc ir ļoti svarīgi šeit arī parādīt to, kad licences laukums ir vienā vietā, kā mēs redzam, un atkāpe no ievērojot aizsargu joslu ir stipri tālāk šai gadījumā. Šeit vēl iesaistās aizsargu joslas pārklājas un ir vēl viena aizsargu josla, tā ir ap elektriskajiem gaisvadu līniju, un viņā arī nedrīkst veikt to derīgo izrakteņu ieguvi, un tāpēc šai vietā ir vēl sarežģītāk noteiktās atkāpes, tāpēc ir svarīgi iezīmēt to ieguves laukumu robežu, kas stipri atšķirsies no licences laukuma robežas, un ja licences laukuma robežu
ministru kabineta noteikumos, tiesību aktos nosaka, kad viņiem ir obligāta tā nospraušana dabā, tad ieguves laukuma nospraušama dabā it kā nav obligāta, bet projektos mēs noteikti viņu norādam un ļoti iesakam viņu atzīmēt arī ar atsevišķām robežzīmēm. Šeit arī būtu tie lūzuma punkti, kas ir atzīmēti tādiem mazākiem punktiem šeit 10 melnā krāsā. Jo ļoti grūti dabā būtu norientēties, no kuras tad vietas varētu uzsākt reāli to derīgu izriteņu ieguvi. Nevis licences laukumā, bet ar šādām atkāpēm. Šeit vēl gribētu arī piebilst, pievērsties pie tāda aspekta, kad runājot par vēsturiskajām ceļa aizsargu joslām, kuru platums varēja būt norādīts tikai kādi 10 metri no ceļās, bet pēc pašreizējā aizsargu joslu likuma un teritorijas plānojuma ceļa aizsargu joslas platums ir noteikts piemēram 30 metri, kā šeit redzams šai attēlā. Šai gadījumā, kā pareizi rīkoties šai gadījumā, ja projektā paredzētās darbības, tam ir vecajā projektā, visā aizsargloslā jau ir veiktas darbības, tad grozījumi nav nepieciešami, bet turpināt projektā paredzēto darbību paplašinātajā aizsargu joslā vietās, kur nav uzsākta tā darbība, var, ja saņemts atbilstošs saskaņojums no aizsargu joslas turētāja, ja saskaņojumā mainās nosacījumi, noteikti jāveic arī grozījumi projektā. Ieguves laukums, kuram mēs jau pieskārājāmies iepriekšējā slaidā, ievērojot visus nosacījumus, kas izriet no iespējamiem apgrūtinājumiem un drošības zonas ievērošanas, tiek iegūta ieguves laukuma robeža un aprēķināta ieguves laukuma robeža. Ieguves laukums, kā mēs jau redzējām tani iepriekšējā slaidā, arī šeit ir redzams, ka viņš var atšķirties no licences laukuma un parādītas ir atkāpes un viņš bieži vien būs mazāks par licences laukumu. Darbi pirms sekārtas noņemšanas, licences laukuma nospraušana apvidū, ieguves laukuma nospraušana apvidū, informatīvā stenda uzstādīšana, drošības zīmju uzstādīšana, vārtu uzstādīšana, atmežošana, koku un krūmu ciršana, meliorācijas sistēmas, pārkārtošana vai pārbūve, ēkas, būve, žogi, personāla telpas, tehniskā nodrošinājuma, laukumi. Licences un ieguves laukuma nospraušana apvidū. Mēs jau redzējām to slaidu līdzīgu, tad vēlreiz gribētu atkārtot, kad viņi ir ļoti svarīga, lai nekļūdītos, lai pēc tam nebūtu jāveic kaut kādi kompensējošas darbības, kas var dārgi izmaksāt ieguvējam, jo viņam būs, piemēram, jāveic, ja viņš ir kļūdījies un veicis ieguvi aizsargu joslās, kur tas nav atļauts, tur atkal jāsakārto ir tā teritorija un zemes darbi, kā mēs zinām, ir pietiekoši dārgi. Un tāpēc ļoti ieteicams ir, vēlreiz to atkārtoju, atbilstoši projektā norādītajam atzīmēt licences laukuma punktus un atsevišķi noteikti arī ieguves laukuma punktus, robežpunktus. Tā
Tāpat par informatīvajiem stendiem, vārtiem un drošības zīmēm pie iebraukšanas derīgu izrakteņu ieguves vietā, kur notiek arī derīgu izrakteņu transportēšana, būtu uzstādāmas zīmes par to, kas atrodas šai objektā, ka tur notiek, kas tā ir par, ka tā ir derīgu izrakteņu ieguves atradne, viņas licences vai atļaujas numurs, kas veic derīgo izrakteņu ieguvi šai atradnē. Un, protams, lai novērst kaut kādus nesankcionētu piekļuvi, jo tur var būt bīstamas darbības, tur var būt tādas bīstamas nogāzes izveidotas, ierīko arī barjeru un, protams, pie ceļa pieslēgumiem, pie augstākas kategorijas ceļa pieslēgumu, jābūt ir ceļa zīmēm uzliktām dodiet ceļu. Par atmežošanu bieži vien ieguves vietās atrodas meža zemes, viņas nevienmēr uz viņām var atrasties reāli arī pats mešs koki, bet viņas ir obligāti jāiezīmē derīgu izrakteņu ieguves laukuma vietās, nosakot viņu platības, jo atmežājumā par atmežojumu teritoriju, tā atmežošana, tas ir nenozīmē tikai koku noņemšanu, koku nocerišanu, bet tas nozīmē teritorijas veida maiņu no meža teritorijiem, piemēram, uz derīgu izrakteņu ieguves teritoriju, un tas un par šīm izmaiņām ir jāmaksā, un tas ir svarīgi šo ņemt vērā, kad nu, ieguvēs jau zina par nepieciešamajām izmaksām, viņš var varbūt mainīt to ieguves vietu, neaiztiekotās meža teritorijas, tas ir viens variants vai otrs variants. Atmežojot, viņš paredz arī tās teritorijas pēc derīgo izrakteņu ieguves, piemēram, atpakaļ apmežot, un tad tā kompensējošā summa būs noteikti mazāka. Tāpēc šim arī vajadzētu pievērst tādu īpašu uzmanību. Par meliorācijas sistēmu pārkārtošanu vai pārbūvi noteikti jāņem ir vērā vai teritorija, kas ir paredzēta derīgo izrakteņu ieguvēju, vai viņa ir meliorēta. Un ja tā teritorija ir meliorēta, tad noteikti jāsaņem ir Zemkopības ministrijas nekustamie īpašumi, tehniskie noteikumi, jo mēdz būt arī tādas situācijas, kas būtu jādara tam meliorēto zemi. Šeit mēs redzam tie brūnās taisnās līnijas, tās ir meliorācijas drenu sistēma, un ir tādi atsevišķi gadījumi, kas redzami šai slaidā, kur piemēram ir noteikts, kad noteikts, kur meliorācijas sistēma, piemēram, ir jāsaglabā esošā, jo viņa nodrošina blakus esošo zemes īpašumu, tās melioratīvos pasākumus. Un tad šai gadījumā viņa arī nebūtu iekļaujama derīgu izrakteņu ieguves teritorijā, ieguves vietā. Ēkas un būves žogi, personāla telpas, tehniskā nodrošinājuma laukums. Jā, tādos laukumos noteikti jāparedz, kur tas laukums atradīsies. Tur jābūt noteikti, ja ir paredzēta, piemēram, arī uzpildīšana ar degvielu, kur atradīsies sorbenta materiāls, atkritumu konteiners, jānoslēdz noteikti ar atkritumu apsaimniekotāju līgumi par atkritumu savākšanu, vagoniņi, tualetes. Sakārtas noņemšana un novietošana. Sakārtas noņemšanas platība
jānosaka sekārtas noņemšanas secība, sekārtas noņemšanas virzība un atkāpes raksturojumi, slīpumi, sekārtas noņemšanas kāples pamatnes platības, noņemamās sekārtas apjoms, augsne. Šeit uzreiz gribētu pieminēt, kad noteikti noņemās sekārta ir jāveic viņas noņemšanas selektīvi. Augsne jānoņem ir atsevišķi, pārējā sekārta, varbūt arī starpkārtas mēdz būt, tiek noņemtas atsevišķi un arī novietotas atsevišķi. Sekārtas izmantošana. Jā. Par sekārtas izmantošanu tiek tekstuālā daļā aprakstīts un aprēķināts atkarībā no rekultivācijā izmantojamās sekārtas, vai viņa tiek izmantota visa rekultivācijā, vai paliek pāri, un to, kas paliek pāri, viņa var tikt realizēta. Sekārtas novietošana, un viņa var būt ārpus ieguves laukuma vai licences laukuma, ievērojot noteiktus nosacījumus, aprobežojumus vai piemēram, ieguves laukumā. Sekārtas noņemšana un novietošana, šī bilde parāda, kad to sekārta ir novietota, piemēram, arī ārpus, viņa ir iespējami novietota daļēji ārpus licences pat laukuma, jo bija vieta derīgo izrakteņu tā ieguvēja zemes īpašumā. Zemes īpašumā. Un daļa, protams, viņas... Daļa arī atrodas, piemēram, licences laukumā. Un šeit ir parādīti ļoti lieli apjomi, 100 tūkstoši kubikmetri sekārtas, 6-7 metri augstumā. Un ir labi, kad redziet, ir izvērtēts un tā sekārta ir novietota ārpus ieguves licences laukuma, lai varētu racionālāk veikt derīgo izrakteņu ieguvi. Tāpat atsevišķi selektīvi gar austrumu malu tiek novietota augsnes sekārta. Par monitoringa sistēmas izveidi. Viņa tiek veidota, ja derīgu izvērtiņu iegūst laikā tiek plānots pazemes ūdens un gruntsūdens līmeņa pazemināšana un novadīšana. Parasti viņa tiek jau aprēķināti depresijas spiltuves, aprēķinātas ģeoloģiskās izpētes pārskatos un noteikti iekļautas projektā, jo ir jāsaprot, kādas tad teritorijas var būt ietekmētas un kur būtu jāierīko jau pirms ieguves sagatavošanas darbu laikā novērošanas monitoringa punkti. Derīgo izrateņu izstrādes darbi. Izstrādes laukuma raksturojums, derīgo izrateņu ieguves paņēmieni, apstrāde, pazemes gruntsūdens līmenis, ūdens novadīšana un atkal monitorings. Te es runa jau par monitoringa veikšanu jau ierīkotajā monitoringa sistēmā. Šeit vēl uzreiz gribēju piebilst, kad arī ir saņemama licence, tas ir atsevišķi zemes dziļu izmantošanas veids monitorings. Izstrādes laukuma raksturojums, derīgu izrateņu, izstrādes laukums, virzība, derīgu izrateņu, izstrādes kāplis, kas ir svarīgi, kāpļu izstrāde, secība. Izstrādes laukums. Viņš atšķirās no ieguves laukuma un licences laukuma, noteikti var atšķirties. Tas ir sekārtas noņemšanas
kāpnes pamatne, vai arī, lai novērstu piemēram sekārtas nokļūšanu derīgo izritiņu slaņkopā, tiek projektētas 1, 2 vai 3 metri platas atkāpes, tādi plaukti, vēl viņi dēvēti pa bermām, ar kuru, piemēram, sākas tas izstrādes laukums. Šeit vēl tāda svarīga informācija būtu pieminām, kad atkarībā no reliefa derīgās slaņkopas biezuma hidroģeoloģiskam apstākļiem tiek projektētas nepieciešamais kāpļu skaits, kāpļu raksturojums, nogāzes līkums, slīpums. Nogāžu izstrādes lēņķi dažādiem derīgo izrakteņu iegūbas veidiem var būt diezgan atšķirīgs. Te ir pievesti daži piemēri. Es vienkārši skatos, ka es esmu nedaudz varbūt aizrunājies, tāpēc es varbūt visam tādu lielāku uzmanību šeit nepievērsīšu. Iesim varbūt jā, tālāk. Tātad par to izstrādes laukumu, tas ir diezgan svarīgi, kā mēs redzam, tad šeit ir licences laukums, ir ieguves laukuma robeža, tie melnie punktiņi šeit viņi ar melniem cipariem atzīmēti, un izstrādes laukuma robeža. Un, piemēram, šeit viņi ir parādīti, kad viņi ir, tur, piemēram, 13 hektāri, bet jāņem vērā, ka licences un ieguves laukuma robežas viņas ir bijušas nu, lielākas. Un šeit arī redzams, kā tas veidojas pēc šī derīgo izriteņu izstrādes griezuma, kur parādītas kāples ar šo sarkano līniju ir parādīts licences laukums ar melno karodziņu. Ir parādīts ieguves laukums, kad ir veiktas visas atkāpes nepieciešamās no licences laukuma. Un ar zaļo karodziņu tieši derīga izrakteņa ieguves laukums, jo tas derīgais izrakteņš šai gadījumā tas ir dolomīta slānis un virspusē viņam ieguļ apjomīgs tur malaino grunšu sekārta. Kāpļu izstrāde un secība, viņi var būt jā, dažādi atkarībā no tās geoloģiskās uzbūves. Ir, piemēram, virsūdens kāpli, un tad jāsaprot, ka viņas pamatne neatkarībā no viņas biezuma noteikti jāparedz, pamatne jāparedz vismaz metru, pusmetru vai metru augstāk par pazemes ūdens līmeni. Un secība izstrādājot no sākuma, viņi var būt dažādi no sākuma izstrādājot, virsūdens kāpli, pēc tam zemūdens kāpli, bet var arī tād, kad viņa tiek atsevišķos izstrādes laukuma daļās izstrādāt uz reizi pirmā un otrā kāpli. Derīgu izritiņu iegūs paņēmienu un apstrādi. Nu, šeit galvenokārt minerālu resursu atradnes izstrādā ar ekskavātoru, tai skaitā pielietojot dažādus tur iekārtas kā pneimoāmuru, zemes sūcēju un arī spridzinot. Kūdras atradnes, piemēram, ar pneimatiskām bunkuru mašīnām, priekš frēz kūdras ar griešanas pašgājēju mašīnai, priekš mašīnām, priekš griestās kūdras. Apstrādes veidi. Galvenokārt mēs jau šeit pievēršamies minerālu resursu ieguvēju. Tā ir sijāšana, drupināšana, mazgāšana. Mazgāšanas procesā izmantoti ūdeņi jānovada, speciāli izveidotos nosēdīķos un nav pieļaujama nenostādināt to ūdeņu novadīšana ārpus ieguves laukuma, licences laukuma. Mazgāšanas procesā jāņem vērā, kad nosēdīķos var uzkrāties diezgan lielas tās mālainais vai putekļu daļiņas, kas var sasniegt līdz 2-7% no kopējiem derīgā izrakteņa krājumiem. Bet arī jāņem vērā, kad apstrādi varbūt arī var neparedzēt. Pazemes
gruntsūdens līmenis, viņš var būt dažāds, viņš var būt arī sekārtā, arī un pilnībā apūdeņota, piemēram, derīgo izrakteņu ieguves, derīgo izrakteņu tas ieguves slānis, bet tad šeit ir jāņem vērā, kad viņa novadīšanai varbūt izveidotas divas nosēt baseinu sistēmas no sākuma no tiem nosēt, no sākuma no virskārtas ūdeņiem un pēc tam no derīgā izrakteņa šajā gadījumā dolomīta ūdeņiem. Nedaudz pieskaroties kūdras ieguves vietu nosusināšanas projektiem, tur arī tiek novadīts pazemes ūdens, bet tur tās prasības un tā sistēma ir nedaudz savādāk kā minerālu resursu ieguves vietās. Kūdras no kūdras laukiem novadām ūdenim tiek izbūvēti kontūrgrāvi, novadgrāvi un veidoti pie ieplūšanas novadgrāvi speciāli nosēd baseini. Pie kūdras specifikas jāpiemin arī ugunsdrošības baseini, jo kūdras ieguves vietas ir uguns nedrošas. Tāda varētu būt. Par monitoringu nedaudz vēlreiz pievēršoties, kad veids noteikti atbilstoši licences nosacījumiem. Licences ir derīgas 5 gadi, izsniedzamas uz katru konkrētu derīgu izrakteņu ieguves licences vietu. Un var tikt arī tāpat pārskatītas grozītas un gribētu pieminēt, kad monitoringa licences, kas tiek izsniegtas uz Latvijas teritoriju šai gadījumā nederēs. Ātri par rekultivācijas veidiem, secībām, nogāzēm. Rekultivācijas veids, izstrādājot derīgo izrakteņu ieguves projektu, jāsaskaņo noteikti ar pašvaldību. Un sagatavojot rekultivācijas veidi, galvenie ir sagatavojot izmantošanu lauksaimniecībā, mežsaimniecībā, izveidojot ūdenstilpes, sagatavojot rekreācijai, sagatavojot izmantošanai citā veidā. Rekultivācija jāuzsāk gada laikā pēc derīgo izrakteņu ieguves pabeigšanas. Tomēr praksē darbi tiek paredzēti vienlaikus ar derīgo izrakteņu ieguvi. Tā ir tā paralēlā rekultivācija. Licences laukumā, kur notiek derīgo izrakteņu ieguve, paralēli var veikt gan rekultivāciju, kur derīgo izrakteņu ieguve ir pabeigta, gan derīgo izrakteņu ieguve. Rekultivācijas plāns kā viens no piemēriem, kad rekultivācijas gaitā tiek izveidots ūdenstilpē un, piemēram, lauksaimniecībā izmantojamās zemes, kas ir blakus. Bet šai gadījumā gribējās pasvītrot, kad rekultivācijā tiek iekļautas arī platības, kas ir ārpus ieguves laukuma, ārpus licences laukuma, jo bija novietota, piemēram, šeit tā derīgu sekārtas krautne. Nu, šeit ir parādīts tas rekultivācijas šķērsgriezums, tās teritorijas, ko mēs redzējām iepriekš slaidā. Tādai vajadzētu izskatīties viens no piemēriem jau norekultivētām atradnes daļām. Un pēdējais ļoti ātri izejot cauri izmaiņas derīgo izrakteņu ieguves procesā. Viņas var notikt nu, jebkurā no derīgo izrakteņu eksploatācijas gaitā tiem etapiem. Piemēram, ātri precizēts licences vai ieguves laukums. Tas ir ieguves laukuma izmaiņas. Piemēram, apvienojot atradnes. Licences laukuma izmaiņas. Īpaši, kā jau Dacis iepriekš minēja, tas ir aktuāli vecajām kūdras atradnēm. Mainīti nosacījumi ieguvei aprobežojumu joslā.
Piemēram, ceļa aizsargjosla ir saskaņota ieguve, vai aizsargjoslas platums palielinās un ieguve vēl nebija uzsākta. Mainījusies sagatavošanas darbu kārtība. Sakārt izvietojums pārcelts ārpus licences laukuma, piemēram, ceļa aizsargjoslā, kad piemēram, tāda darbība ir jau saskaņota ar ceļa aizsargjoslas turētāju, un tagad varēs, piemēram, licences laukumā iegūt daudz lielākā teritorijā. Mainījusies ieguves darbu tehnoloģija, pielieto zemesūcējus un zem iegūstot derīgos izrakteņus zem pazemes ūdens līmeņa un var iegūt, piemēram, tagad jau dziļāk un vairāk to derīgo izrakteņu, ja to, protams, atļauj tā ģeoloģiskā situācija un projekts un izpētītie krājumi. Mainījusies materiāla apstrādes tehnoloģija, paredz pielietot, piemēram, drupināšanu, šķirošanu. Šeit, protams, jāņem vērā, kad šai gadījumā noteikti būs jāvērtē iespējamā ietekme uz apkārtējām teritorijām, jāveic varbūt sākotnējas ietekmes uz vidi vērtējums, jāsaņem jauni tehniskie noteikumi. Mainīts rekultivācijas veids, platība paredz, piemēram, paredz apmežot, bet veikta papildu izpēte un iegūst zem pazemes ūdens līmeņi, veidojot dīķi un to uzskata, piemēram, ieguvējs par izdevīgāku. Jā, tas man būtu viss. Jā, paldies par uzmanību.